Sveiki, dāmas un kungi! Šobrīd mēs atrodamies mūsdienu dēļ koncertā Elements, un mēs iesim nointervēt dažus foršus cilvēkus. Čau visiem, Patriša, prieks. Patriša mums šeit, un man tev daži jautājumi. Tas viss tā spontāni, jā. Labi. Bet, kā tev patika jau pirmā izrāde, kas mums bija? Zini, es īstenībā ļoti sen nebiju tiešām izjutusi tādu to tiešām satraukumu, jo tev ir Low battery. Please meitenēm, kas charge. tev piedejo, un visas ir centušās un mācījušās un apguvušas choreogrāfiju, tā skaitā arī es, protams. Bet salīdzinoši, kā es esmu iepriekš gatavojusies, iespējams, ar choreogrāfiju, tad šeit sanāca mazāk laika, jeb mazāks skaits tieši pašu nodarbību. Līdz ar to man bija nedaudz satraukums par to, ka es varētu kaut ko varbūt sajaukt, jo man kā tādam māksliniekam, kurš kāpj uzstāties uz skatuves, vienmēr ir svarīgi gan labi nodziedāt. Jā, un ja arī kaut kas ir jādejo, tad, protams, gribas visu izdarīt maksimāli kvalitatīvi un lai tas būtu skaisti. Un, jā, tas satraukums bija viennozīmīgi, bet es ļoti centos baudīt. Man liekas, ka tas, jā, īstenībā tā baudīšana beigās arī laikam ir tas, kas palīdz. Jo tad tu aizmirsti varbūt par to satraukumu, tu vienkārši ļaujies no vienas puses, kā būs, tā būs. Bet vismaz cilvēki redzēs, ka cilvēks tiešām ir baudījis. To bija. Low battery. Please charge. Man ir ārkārtīgs prieks, arī skatījos, kā mazie dejo un lielāki. Un man vispār ir prieks, ka ir jaunieši, kas dara kaut ko, kas aizpilda savu ikdienu ar radošām, interesantām nodarbēm. Man liekas, ka dejošana vispār. Un, jā, liels veicieni arī Ievai Bitiniecei, ka viņi mums varēja šo visu uzrīkot. Tā kā kolosāli vienkārši, man liekas, fantastiski. Visu cieņu. Un viņa arī ir, man liekas, lielāko daļu choreogrāfijas, ko mēs šodien šeit redzam, arī likusi, veidojusi un Vienkārši es ļoti abrīnoju. Jā. Tu tik daudz foršas lietas pateici, paldies tev par to. Jā, un man ļoti patīk tavs domu gājiens. Ko tu ieteiktu mūsdienu jauniešiem? Es ieteiktu izmēģināt un nebaidīties Low no battery. bailēm, kas Please citreiz charge. rodas, jo tas ir pilnīgi normāls tāds brīdis. Arī man tā ir bijis, arī tev tā ir bijis, mums visiem tā ir bijis. Gribas iedrošināt un teikt, ka baiļu sajūta būs, satraukuma sajūta būs, bet vajag kāpt ārā no komforta zonas, vajag izmēģināt daudz dažādas lietas, atrast varbūt tādā veidā kādu pārīti, sev tiešām tādas tuvas mīļas, ar kurām aizrauties. Kas zina, varbūt nākotnē tas nes kādus foršus jaunus augļus. Varbūt tas kļūst par darbu, kuru tu neizjūti kā darbu, tiešām tādu, par kuru tev negribas celties iet uz darbu. Bet ka tu tiešām vari ieguldīt visu sirdi dvēseli tajā un ar to iedvesmot arvien jaunus cilvēkus. Tā kā, man liekas, ir vienkārši tiešām jādara, jākāpj ārā no komforta zonas, un jo agrāk, jo labāk laikam. Īstenībā tā. Lai gan vecumam nav vispār nekāda nozīme, tad gribas teikt, ka var visu darīt jebkurā vecumā un sākt arī no nulles, jebkurā vecumā. Low battery. Please charge. Amazing. Man tāds prieks. Man ir daudz ko pateikt pašai, bet es noformulēt īsti nemāku. Man ir prieks, ka es uzdodot jautājumu, iegūstu tās atbildes, kuras man ir, wow, jā, paldies tev par to. Rīktīgi forši. Es ceru, ka visiem viss izdosies. Tas galvenais, man liekas, ir ticēt sev. Būs lūzuma punkti, būs grūti momenti. Arī man ir reizēm, kas izēju, liekas tā kā vāc. Viss. Bet es tā kā tiec tam pāri, saprotu, ka vairs izējas nav, variantu nav, jāiet ir jādara. Pat ja kaut ko sajauksi, pat ja kļūdīsies, mēs no tā mācamies, mēs ar to augam. Un man liekas, ka mūs tas arī padara par tādiem kompetentākiem cilvēkiem īstenībā. Un ja kāds nezina vārdu kompetence, tad ir iespēja atrast un papildināt savu vārdu krājumu. Es nezinu. Jā, paldies tev, milzīgs. Low battery. Please charge. Visu, ko es gribēju dzirdēt, jo pat vairāk, paldies tev. Paldies. Dāmas un kungi, jūs kā vienmēr skatāties spontānās Anģelīkas interviju. Ar šovakar ar jums kopā ar Fiņķis uz savas viena no tādām manām komforta zonām skatuvi. Baudam vienkārši mirkli pirms fantastiska koncerta. Tas būs lieliski. Wow, super. Komforta zona, tev ir tiešām tā ir komforta zona skatuve? Jo man tas ir tāds, wow, no! Jā, man šķiet tā kā tas brīdis varbūt pirms kādas uzstāšanās vai pirms koncerta.
varbūt viņš ir nedaudz, vēl tur ir kaut kāda sajūta, kur iezogās ik brīdim kādas domas un nepārliecība dažreiz, bet tajā brīdī, kad tev ir jāperformē, man šķiet tās nav labākas sajūtas. Man ir brīži, kad man liekas, ir jāiet ātrāk gulēt, lai es ātrāk varētu uzstāties. Koncerti ir kaut kas tāds, ka tu nevar sagaidīt nedēļu pirms, kad beidzot mēs varēsim parādīt to, ko mēs esam iemācījušies un daram. Savukārt šis, protams, ir pilnīgi citādāk. Es nekad neesmu uzstājies ar dejotājiem. Neesmu piedalījies nevienā tam līdzīgā pasākumā. Tā kā lielākoties tas ir bijis, tie ir bijuši lielāk vai mazāk underground koncerti, kas kļūst beigās par lieliem grautiņiem. Tā kā šis, man ir pilnīgi absolūti kaut kas jauns. Un ir tīpaši arī sēdošai publikai. Tas ir arī šķiet, varbūt kādās televīzijas tiešraidēs kaut kur tas ir bijis un tam līdzīgi, bet šis arī ir kaut kas pilnīgi cits manai pasaulē, kā neredzēts. Un kāpēc sajūtām? Es droši vien vairāk vienkārši dīloju ar sevi, tā kā gribu pēc iespējas labāk izdarīt no tiem apstākļiem, kas man ir doti. Man ir doti fantastiski dejotāji, fantastiski cilvēki, jauni draugi, šī grīda, skaņa un vienkārši jāmēģina saņemt pašu labāko no tā visu un kā izdarīt arī ritīgi labu darbu. Super, man liels prieks. Klausies, man tāds jautājums. Ko tu ieteiktu mūsdienu jaunatnē? Es ieteiktu ritīgi uzticēties sev, savai intuīcijai un savai gaumē. Absolūti nemēģināt kaut kādā veidā sevi apšaubīt, un ja nu tomēr tas notiek, tad fuck it, vienkārši ļaujies. Tu esi jauns, tu esi lielisks, un tev viss izdosies agri vai vēlu. Tā kā jebko, ko tu iesākt darīt, tā kā tev vienkārši tas ir jādara. Nice. Tik kolosāls atbildes uz šodien, vienkārši wow. Nu ko, jā, paldies tev. Paldies par šiem trakiem jautājumiem. Tas bija liels izaicinājums. Tev bija tikai pa lielam jautājums. Bet vienkārši tu pateici visu. To, ko es reāli gribēju arī dzirdēt, pat vairāk, un man tāds, wow, kā tas notiek. Man bija sagatavot daži jautājumi, bet tu jau pateici visu, ko man vajadzēja. Jā, es gribēju atvieglot tavu darbu vienkārši, lai tev vieglāk ir. Pīsiņš, lai jums viss izdodās, un lai jums forša dzīve, un baudiet. Tā kā. Paldies tev. Čau. Paldies. Un mēs dodamies tālāk. Sveiki, un mēs šobrīd dodamies pie Rauma. Uzdot pāris jautājumus. Varbūt sanāks. Šodien mums vēl mūsu koncertā uzstājās brīnišķīgs dziedātājs ar ļoti skaistām dziesmām, ko jau lielākā daļa zina. Viena no pasaulē populārākajām dziesmām ir Plēsīgi. Mūsu kā lai pasaka? Man šis ir spontāni, jā, tāpēc. Labi. Jā. Pasaulē. Jā, un Mūsu pasaulē. Mūsu pasaulē šobrīd ir Rauma. Čau. Hei. Jā. Kā tu ir? Ļoti labi. Forši. Līdz sāksies lielais koncerts. Gatavojamies. Tā kā, baudu atmosfēru. Jā. Patīk? Jā, superīgi. Kā bija pirmā uzstāšanās? Forši, kā plānots. Tā kā viss ļoti labi norganizēts. Man laikam bija visvairāk dejotāji vienā piegājienā. Man liekas, visvairāk tur bija visi zāles filmi. Visi. Tā kā tas bija tāds iespējīgs brīdis. Arī patīk, ka cilvēki tā kā bija pārsteigti, ka nāca lielā tā dejotāji. Jā, tā kā bija forši tieši. Paldies. Kā tu veido dziesmas, piemēram, Plēsīgi? Tu no kosmosa nāk vai kā tas notiek? Katra bija šī savādāk, bet es pats tā kā cenšos producēt savu demo pašu sākumiņu, tā ka man vajag uzproducēt no sākuma kaut ko, kas man ievibrē kaut kādā dziesmas virzienā, kad saprotu, par ko ir tā mūzika, un tad es viņai lieku klāt. Bet jā, šī dziesmai radās no sākuma piedziedājums, tad viņu atstājas kādām dažām nedēļām, un tad vienā piegājienā visu pārējo izdarīt, tā kaut kā vajag labi salikās, bet katreiz savādāk. Man ļoti patīk šī dziesma, viņa tiešām tā tik ļoti palīdz no kaut kādām negatīvām emocijām uziet uz augstām. Tā kā paldies tev liels par to. Paldies, liels prieks to dzirdēt, jo tieši tā arī tā viņa ir domāta.
tāds iecerētais efekts. Super, brīnišķīgi. Jā, es to vairāk neizturēšu. Paldies! Par cik? Jā, paldies tev. Paši koncertē. Jā, tev arī. Un tagad mēs esam atnākuši pie Bū. Kā tev iet? Kā tu jūties? Man iet ļoti labi. Es paralēli mūsu sarunai pasildīšos, jo man nepietiek atkal laika. Man zelta rokas sprādze rāda, kā drīz sāksies koncerts. Un tāpēc man iet labi, bet es bišķi pastaigīšos. Super, brīnišķīgi. Dari, ko tev vajag darīt. Es tikmēr padomāšu, ko es gribu uzdot. Ja man ir sagatavoti jautājumi, bet tepat laikā man visu laiku kāds pasaka uzreiz visu, ko vajag pateikt. Bet, jā, viens no jautājumiem. Kāds ir tavs lielākais sapnis? Tie mazliet mainās dažreiz, bet šobrīd man ir sapnis iznest man mūziku pasaulē, atrast savu cilti, ar līdzīgi domājušiem, jūtošiem cilvēkiem, kas visi grib iet mežā un nest mīlestību, bet man ir papildus milzīgs sapnis sunītis, es nenormāli gribu sunīti. Es visu laiku skatos YouTube par sunīšiem un par sunīšu dresūru un kinoloģiju un braucu tagad uz Patvērsmi arī strādāt ar sunīšiem, jo tas ir tāds liels klātesošs sapnis manā dzīvē. Man nekad nav bijis vēl sunīts un es nevaru sagaidīt, kad man būs sunīts. Un man ir sapnis par sunīti, es tā to saucu. Es šo esmu kaut kur dzirdējusi, jau, man liekas. Es tikai neatceros. Tas laikam ļoti tipisks sapnis, jo sunīši vienkārši labākais, kas ir noticis ar šo planētu. Es reāli šo planētu? Jā? Jā. Viņi taču ir tīra mīlestība. Viņi ir mīlestība, viņi dzīvo tagadnē, viņi priecājas, viņiem patīk peldēties pārsvarā un iet sniegā un mežā un skriet un... Ko tu gribētu pateikt visai pasaulē? Es gribētu ieteikt aiziet uz mežu, pielikt pieri pie koka un stāvēt stundu un tad noskaidrot visādas lietas par savu dzīvi. Tā var? Es nekad nesmu tā darījis. Es ļoti iesaku. Es eju pie koki, labi, ne tagad. Jā, jo viņi to es bērnībā atklāju un neesmu apstājusies to darīt, jo ļoti reti, kur mums mūsdienās ir iespēja gūt tādu autentisku organisku mieru un ļoti daudz tad meklē to. Visādās baudvielās vai aktivitātēs, lai tikai višķiņ sajustu kaut kādu mieru vai tagadnes mirkli. Un es esmu sapratusi, ka priekš manis, kā iespējams izbijušas citā dzīvē zāļu sienas, ja, ka tas ir tas, kur es varu rast mieru un tādā ļoti viegla organiskā veidā. Un es vienkārši iesaku visiem pamēģināt samīrot koku, aiziet pielikt pieri, vajadzīgu bučiņu iedot, papējāt, un tur ir kaifs. Tālāk, paldies tev liels par šīm atbildēm. Paldies tev un tev. Vienkārši amazing. Thank you. Paldies tev. Super. Mums baudam koncertu. Jā, baudam koncertu. Tev uztraukums vispār ir? Nē. Man īstenībā arī vairs nav. Tā kā jā, neizturēšu vairāk. Labi, tiekamies. Jā. Kungi, šodien... Nē?